Čau, sestā diena mums ar Gaiti šodien būs pie tapsēšanas. Sestais vakars, nevis sestā diena, ir puspieci, stundiņa jāpagaida, pussešos Gaitis solīja, ka būs kā jums mans jaunais kepons. Aļi kā pa eiro pasūtīja, domāju, nevarētu būt, ka atnāks kepons patiešām Bass Pro Shops. Atnāc arī pa eiro. Interesanti. Labi, tas tā. Bet lūk, šitik tālu esam tikuši. Uzreiz jautājums klausās. Labi, manā telefonā tas ir viens, tur TikTokos, jā, man ir slikta skaņa vai kā, bet viens followers pierakstīja, ka arī YouTube'ā esot diezgan drausmīga skaņa. Nevajadzētu tā būt, te ir Rodes mikrofons, reka speciāli tas, kas lienta visu laiku iekšā kamerā. Varbūt man jāpagriež skaļāk, vai to mūziku nevar likt tā virsū, vai kā, ierakst komentārā, kas tur īsti to skaņu nav. Jo likās diezgan normāli. Es varu pagriezt arī skaļāk, nav jau tik traki, es vienkārši tā mūzika grib, lai tā foršāk un ko. Bet esmu te pastrādājis. Neku būs atspērs kastēm. Kastēm liekam iekšā klavierēņģis. Lūk, šīs te neredzamās malas kastē. Es nevarēju savādāk, tur man bija jāliek tās eņģis. Šeit arī klavierēņģis. Šitajai kastē arī klavierēņģis. Visām kastēm, nekuras ieliču tos te attaisāmos vaļā. Ja? Un tā kaut kā. Tas attaisāmais ir paredzēts aizslēgt. Viņu var arī aizslēgt. Viņam te nāk arī katram. Atslēdziņu. Jā, nu paskatāmies, kā mums te ir. Tā sieniņa jānotapsē. Un tas stūrītis. Un tad vēl kaut kādas, kas mums ir te maliņas. Un tā. Re, kur ir lielais sveidžu panels. Esam jau gan arī savilcis visu elektrību. Jā, taisa vaļā. Re, kur man visi pa vadiem smuki, visi savilcis, visi tā kā vajag, jā. Gandrīz esam jau savilcis. Vēl ir lietas, kas jāsavelk, bet... Tas pats aizmugurējā kasta, to arī es esmu principā viņi jau pabeidzis. Viss, kas aizmugurējai kastei bija priekšiņa, arī principā ir gandrīz pabeigt. Jā, pēc tam nākamajā sērijā šodien beidzam tapsēt ar Gaiti. Iztapsējam, nu jau ir skaista, ne? Nākamajā sērijā skrienam uz kodas uzņēmumu, tur, kur es vilku pirms tam laivu. Kabināšu klāt, vilksim, uzliksim apmalīti, to, ko toreiz te apzāģējām. Te būs tāda gumijas apmalīti smuki. Tad jau būs nobeigums bortiņam. Un kad būs uzlikt apmalīt, tad mēs varēsim braukt pēc motora un kabināt virsū lielo motoru. Uzreiz būs cits skats un tā. Un Kartex man solīja, mēs gan bišķiņ paņēmām un atkal, kā jūs redzējāt, pāršūsim tos krēslus melnus, ja? Un krēsli arī man solīja kaut kad nākamnedēļ būs. Tā kā dodam virsū, gaidam Gaiti. Kuri nu iekšā krāsniņu, nu kaut kā tā. Kāds, kas ņemās ar GoPro vai filmē vai ko vai kas, un ja kādam ir gadījies, ka kamera karās un tur uzkarās, jāpārstartē, nevar uzlādēt, un, nu tā kā man bija. Oriģināli deva kamerā, es nopirku uzreiz divus šitāds GoPro, oriģināli katrai deva līdz atmiņas karti. Es esmu nocīnījies gadu te vienkārši nesaprašanā, kāpēc viņas visu laiku karās un ko un kas. Tagad es ieraudzīju viņai virsū tai kartei, tā, kas nāk līdzi, ir trīnieks rakstīts iekaviņās, tādā U burtiņā trīnieks. Tas nozīmē kaut kādas trešās paaudzes vai kāda viņa ir. Tā karta ir galīgi miskasta. Es tikko aizbraucu, un 32 gigabaiti es aizbraucu, tikko nopirku 64 gigabaiti kartītes pa 8 eiro. Un tur ir virsū rakstīts desmitās klases kaut kāda. Nu, kad ir krutāki ķipa tā. Kamerai vairs pilnīgi nekādas problēmas. Viss lādējās, viss ierakstās, viss nekas neķerās. Un kas, es nezināju, ka GoPro var kārties pati visa kamera gļukot. Un tā dēļ mazās atmiņas kartītes, ka nebija īsti riktīgi. Jā. Interesanti, es to nebūtu iedomājies, ka maza atmiņas karta... Latviski sakot, čakarē pašu kameru, bet nu tas tā, tas tā. Viņš ir ieradies un strādā, man negaidi. Pēdējais vakars, vai ne? Jā. Nu, vod, es te paņemos ar elektrību pavalku. Kamēr, bet tas jau ir cits jautājums, to mēs pēc tam apspriedīsim, bet es te jauka, kur šropīti paņem. Kamēr Gaidis tur cīnās ar to apmatojumu, tamēr es... Tomēr es pavelku elektrību, bet elektrībai arī te būs smuki nobeigumi visu. Reku, ka visas te kā vajag
cehalotā nādi, jā, redz, izvīlu kārā. Ja man pa vidu viss vādi iet, tur pa to vadulīgu, tur aiziet, un tur otā būs ideja tā. Un tur vēl viens šropīt nāks pār lielajiem maķītim. Kā jau es teicu, jūs ir tāpēc tie daļas. Būs labi. Tie, kas brīnās, mēs karsējam ar sieviešnieku fēnu. Kāpēc mēs karsējam sieviešnieku fēnu? Gaidi! Mazāk iespēja, ka sadedzinās. Mazāk iespēja, ka sadedzinās, jo mēs te paprovējām un var patiešām. Arī ar sieviešu fēnu var izdedzināt šitam caurim, ja grib. Tā kā sievietes uzmanāties, jā? Ar matiem, jā? Var arī sadedzināt. Īstenībā tie fēni diezgan žoski pieliek klāt, jā? Skatāties ar tiem matiem, jā? Jā, nu ko gaidu, šitas ceļojums ir laikam beidzies gandrīz, jā? Vēl vienu maz maliņu. Savāk maliņš un viss vēl, jā? Visa pārējā laiva ir iztapsēta. Arī maliņu uzlīmē vēl. Šitā valkam vēl. Visa pārējā laiva ir mums iztapsēta. Viss. Aleks iet mājās atpūsties pēc tam. Vispār neatpūsties, viņš ies montēt priekš rītdienas epizodu, lai jums ir ko skatīties un arī šito ten epizodu. Jā, mēs tā arī gaita parādīja ar roku. Čau, jā, mēs šito tapsēšanu, šito mēs īstenībā, jā, metam mieru. Gaits ir viss uztaisījis. Es jau vēlreiz pielieku, kur gaita var Facebookā atrast. Tapsēs. Iztapsēs jums visu, ko vajag. Visu no mašīnām sākot rekupat laivas māku un mašīnām apvilkt griestus un tā. Viss cieņa gaita, ļoti labā līmenī, te viss ir patiešām 16 reizes es pārgājis pāri, kad sūrīt pastījies. Baigi super vecīt. Nevienā vietā neesi nolaidis lažu, ja tā var teikt. Nu, šeit šis pēdējais 40 cm garais gabaliņš. Tajā vēl tu vari paspēt nolaist lažu. Ja gribi, kādā vietiņā, lai ir kādam, kur pajautāt, bet visādi citādi. Baigi forši. Svētdiena. Svētdiena pie laivas. Es lieku enģītis. Man ir palīgā atbraucis vēl viens čals, kas tanku man krāsoja. Neku, vaici. Kādu tanku? Neku, vaici, pasties kamerā. Jā, tu līdzās. Vaici, rekur līmē. Palīdz šitās te maliņas uztaisīt, rekur. Ar līmu tāds taisnis, ja? Salaist kopā visu, jā? Tā ka šitiem es uzlīmēju. Te. Reku, uzlikām lietos diskus. Meža loģistika mums nosponsorēja lietos diskus. Februāra piekdiena. Viena no februāra piekdienām es esmu ieradies. Mēs darīsim to, ko ilgi jau gribam. Laivai uzlikt to fenderīt, gumijas apkārt, kas ir. Ei, tādam copmanim mums tāds laša meisters, kas ir Latvijā Kārlis Goldmans. Reku, viņam laiva taisās. Saloniņš, viņš jau ir. Saloniņ viņam liks iekšā. Viņš jau ir, reku, atvedis savu laiviņu. Jā, un mēs šodien šito fenderīti te apkārt to gumīm augsim virsū manai laivai. Ko es jums gribēju parādīt? Skatieties, Rini. Šitas ir pamatā, ko jūs ražojat, jā? Kas aiz manis ir? Viens no šis ir visilgāk, viens no ko mēs ražojam kaut kādus 10 gadus noteikti vēl. Te runāja mikrofonā. Jā, jā, jā. Kāds 10 gadus jau ražo šitos, jā? Jā. Un tie ir zirga trailer? Jā. Rakstīts Monaco? Tas viņa brands ir, jo šitie iet uz Šveicu un tur gan brandi. Ā, jūs ražojat un Šveicē tie uzlīmē uzlīmes un saka, ka viņi ražo. Kaut kas salīdz. Nu, parāda, atver, kā tur ir zirgam. Šitas ir pabeigts, jā?
Šis ir pabeigts, jā. Jau, bet smuks ir, man būtu zirgs, tas ir šitā. Te ir, jā. Te viņam padzēties ir zirgum, ne? Ēst kur? Okay. Nē, zirgs, es tā domāju. Tu mums šo mieni varētu šmauli iebāst, ne? Tur iekšā. Jā, jā, jā. Man te ir priekšā, tu saki tāds, ka... Divus te var jādaist uzreiz. Divu gabali, jā. Vispār tā, es saprotu. Mēs jau baigi zirgu speciālisti paši neesam. Nu. Te rampiņa attaisās. Ā, uz cilindriņu smuk, jā. Un tad viņš ir iekšā. Jā, divu batonu priekšā. Divu zirdziņu te var ieiet? Jā. Ā, un no priekšas cits? Jā, staigā vai. Uj! Uj, es atvaru, to es sapīju. Bet divu zirdziņu, nevis divu ezelīšu. Ā, un tur ir lodziņš smukriņu, visi rādziņš. Kas ir točiņš? Pārtikai vai padzēties viņam? Nē, pārtikai. Ar viņam pa ceļam gribas ēst, jā? Un tad ir vēl, pagaidīgi, es aizsniegšu. Mazās rociņas. Tā kā zirdziņš grib svāja gaisa, tā viņa grib. Šitai te. Pie lielākā, pie rimīšu, kad tu ieeji iekšā, tad tu zini, kā attaisi viņam brālītī vaļā. Viņš var izbāst galvu un pastīties apkārt. Ir kas mīl zildiņas, ir kas mīl zirdziņas. Jā, tas gal. Dabas vīri, jūs ražojat visu dabai. Tikai. Zaļais uzņēmums. Tikai eko. Visi tikai eko. No eko materiāliem sataisīt šitie ten. Visi dabīgi materiāli. No koka šitas ir izgrabts. Tikai. Labs. Smuk. Visāds krāss, jā. Tas ir kā katrs pasūtas. Kāda mašīna tāds parus treilers. Tā šo tev Raptorā varētu būt, ka tavs treilers izsītos Raptorā. Viss nobūs. Ja man patīk to zirgi, jā. Starp citu zirgs ir vienīgais dzīvnieks, kas man nepārāk, jo viņiem nav īsti, man liekas, pilni simts. Viņi tas ir vienīgais, kurš pīpēt nevar, ne? Es prāks nos. Smuki. Jā, koši sarkans arī ir bijis? Ir, visādi bija. Viss, kas ir mašīnas pasaulē krāsots, tas vispār viss kaut kur visādi. Jā, zirgs dzīvi iekšā. Vispār pusotru tonu kaut kur ir, vai ne? Ja divi zirgi kopā. 700, man liekas, zirgs. Jā, te jāapstās uz knotu šito visu. Ja tu ir. 2700 kopējā mās. Jā. Tas ir diezgan skaisti vecīt, ja šitādus var Latvijā uzražot. Es vispār lepojos ar jums. Protams, paldies, protams. Super. Visi. Paskatieties, kā drūpnīca. Tā nav nekāda bērna spēlī. Jā. No jums parādīsim, ko jūs vēl te ražojat. Tos overāsens, jā, šitie ir? Šitāds ir bunģas virsū. Bet nu šitāds viņš izskatās. Un šitie ir sliedes pasaulē tīri, jā? Viņu liek virsū un sliedes tīri, jā? Nē, lidosts. Lidostā. Kāpēc es domāju, ka sliedes ir? Es nezinu, tas tev jāprasa. Man likās, ka sliedes ir, bet izrādās lidostā. Viņi būvē, viņi ņem smagās mašīnas Mercedes, attiecīgi viņi pēc tam karintām mašīnām virsū sniega iekārtas. Un šis ir virsbūs detaļas. Jo mums Rīgā arī ir overāsen šādu veidu. Viena mašīna, tas ir RS250, un tad mums ir kaut kādi 3 vai 4 RS400. Nu, tie tur bišķi citādāk. Bet nu šitā, te nav visiem lukturiem, viņi nāk ar visu, tu aizmūrēs, ideja, tur pat bija lukturi iekšā. Jā. Tu teici, pa gādu uz pasauli šitādas uzražo. Es teicu, 70, viņi sāk smieties un teicu, mēnesī. Nē, overāsens ir lielākais pasaulē ražotājs tādu veidu mašīnām, un attiecīgi viņi tirgoja tās mašīnas po visu pasauli. Japāna, Ķīna, štati, viss pasaules. Bet ja jūs vienā gadā uztaisat 500, nu cik ir aeroporti vispār pasaules? Nu labi, 500 gluži nav. 500 gluži nav. Nu labi, nu 305, jūs uztaisat nākamā gadā atkal vajag? Viņš tik ātri nolietojas? Lai tu saprastu, teiksim,
lidostas citās pasaules vietās ir tikpat liels, cik mums salds. Nē, nu tas gadi, jā. Un attiecīgi... Tur kā 50 šitādi vienība, ne? Nu tieši tā, un tāpatās vienkārši viņas šķiļ nostam visu pārējais. Nē, ko kvalitātes speciālists nāk atkal pārbaudīt. Tas ir, tā ir matrica, Tom. Tev šis nav jāpārbaud, tā ir forma. Viņš jau nāk uzreiz, kāpēc te nav, a kas tas, redzi? Jā. Nē, kruti patiešām, paskatieties, cik liels laivs. O, atprāc. Var arī šitādu laivu te pasūtīt, paskatieties. Šito jau vairs nesauc pa laivu, ne? Tas ir kaut kāds skūters milzīgs, es nezinu, milzīgs. 7. 6-7 metri. Kas, Rinaldi, pastāst mums, kas šitā pa krāsni ir? Kas te tagad notiek? Nekas, te ir baļar ten iekšā un te mums vārās fenders, lai var uzvilkt. Redzi, kas pa zupiņu, zivu zupiņu. Šitien ir tā gumija, ko mēs vilksim uz bortu virsū. Viņi palikuši šitā ten. Reku itās fenders, lai mīksti, redzi? O, Dievs, viņi! Nu, un visu dienu vārās, jā? Jā, no 11. Par tiem netīrumi ir kaut kādi būs jāpatīrumi, ne? Tos tu varēsi pulēt. Zin, kā Krievs saka, tu dī sudī, a brata, a bože, kak prijatna. Bet tā klausies, no? Visām tām fenderēm jūs liekat, visām laivām šitās? Obligāti, jā, protams. Viņi jāvārtā, jā? Un attiecīgi bija tā fendere, viņu apkārt laivai bija kaut kādi 11,5 metri. Un viņu izstiepsies no 9 metri, izstiepsies vismaz. Tur nav, tur ir vairāk tev, tev nav 9 metri. Un tur ir 10. Es jau pārbaudīju, pārpa 10. Tu vēl varēsi dabūt līdz vienu mēngas gabalu. Izspēlēsim konkursā. Izspēlēsim, uzmin, cik paliks bāri. Vēl jau nav pabeigts, kuram garākais ir. Tu teici, tev ir jūrai, tev 4.20 garākais. Man ir 4.20 un spinnings man ir 3.20. Tomiņ! Tad cik man tev nav, ir garākais? Man nav tik garš. Jā, nav to tik viņam garš. Ir 2.60, es zinu, garākais. Bet salūs. Tev ir salūs? To viņam vispār ir viens. Aspro tikai 4 vietās labots. Vairāk viņam nekā nav. Viņš to nabaga. Nelaimīgo Aspro kādu. Vienu sezonu lauz katru nedēļas nogalu, ne, Tom? Katru bija. Divreiz salūs. Divreiz vai trīsreiz. To viņš kad cērt lupatās, kad cērt. Pa lielu biceps, nevajag pa lielu biceps, redzat? Vienkārši. Nedrīkst tik lielu biceps, tad nedrīkst vairāk copēt. Resnais tuns slauž visu lupatās. Nedrīkst to viņam iesauks, starp citādi, ko? Ar motorgaidu nedrīkst kauties. Jā, to viņš bija izdomājis, ka viņam kāds ir spēcīgāks pa motorgaidu. Skaries teikt, mēs ar Tomiņu, kāda ir atšķirība starp bodybuilder figūrās un bodybuilder. Pasties, redzi, ka nostājās blaks. Principā nosaukumi vienādi, redzi? Kāds ir bodybuilders un kāds ir boatbuilders. Labais rīts, šitā bija bomba. Principā vienāds visur ir. Viņa bija tā kā, viņa bija patiešām tā kā akmens, un tagad vienkārši tāda pļūra. Redzi? Jā? Ajā, ajā! Kur te virķi? Tavu pašas gatavotie. Re, kur ir šitie? Brālī, trusīt. Zis? Un kur ir fender gals? Dod zis, dis. Fender gals. Zis? Un otrs man kabata. Kas tur ir? Kas tur ir? Tukumnieks šūs šito, jā. Ko prasa? Galvenais, ka viņi būtu vēlas. Ko prasa? Mēs atnācīju. Bezprīģēls. Mašīnai ar taviem logo izšūtiem. 4 paklājiņi, nu viss mašīnai nomaksā 60 eiro. Ar viņu materiālu? Ar visu paklājiņu, visu paklājiņu, visu. Man pāršu benčs, jā? Skatās, kādi čaļiem te ir aparāti. Hilti šitā te aķeni, ja?
pirmkārt, viņi nereāli, viņi tur var salauzt rokas, bet viņai pat ir iekšā ielikts, viņa baigi spēcīgā ir, un viņai ir rekur drošība, pirmo reizi redz aklimātoru skrūgriezī, rekur. Lai nesalauzt roku, rekur, ja izsit, pat apstājās. Redzējām, bijāt kaut ko tādu redzējuši. Pusotra tūkstot maksā šitā pistolīta. Metrs? Nav metrs. Nu, metrs. Vot, savādāk jau. Tā, mēs ķeram copaņu tos metrs. Jā, nav lielāka dirsēja pa makšaniekiem un medniekiem. Metrs, jā. O. A tu baidījies? Pastāvis, kā tev uzgāja jau. Arā, ne? Kas tur ir dirsē? Skaist? Jā. Kas tie? Kāds tu reiz, ne? Ko? Tīrā kā uzvar. Eči, nu skaist, pagadī. Es izdomāšu kaut kādu balvu. Rakstam tagad komentārā, nevis tad, kad nosvērsim, bet tagad, lai interesantāk ierakst komentārā, cik sver laivu, mēs viņu tulīt pacelsim un nosvērsim. Čaļi teica, ka jāsver, nav variantu. Lai mēs zinām, cik tur ir tas svars tagad bez motoru un cik plika laiva tā svar. Kur pat ir aklimātors iekšā, domiņš nekur nes. Vai tu jūs, kas pa svaru? Savaksā, bet visā, domiņ parāda svaru. Labais. Ieraksts komentārā, cik svar laiva. Es uzreiz jau pa... no 300 uz augšu uzreiz jau var rakstīt. Otra jau gan var ātrāk iet. Viņi man kaitina, viņš saka, līdz mājiem esot tālu vēl. Ja pārlūzīšot pusēm, varot to salīmēt. Pierādīju. Es šitajā bardakā netaisos piedalīties šitādā te celšanā augšā. Parādi. No. 404. 404? Bet vai kas ir iekšā? 385. Kas ir iekšā? Aķis, bāka? Viss ir iekšā. Izņemot motoru. Laivas, jā, laivas aprīkojums, viss ir iekšā. 437. Pagad tādā motora kopā jau pie 600 nāks? Nē, Sotaks motors pār. 120. Nu, tas ir 500 kāpēc. Tas jau nekas Kaspar? Nav. Kaspar? Mūsu laikos tas jau nav smagums. Cik svar, Kaspar? 399. Zelta bārda? 404. Paga, nu vismaz 10 vajadzētu starpiņām, ne? Tev bija 409? Nē, man divi, 402, man liekas. Nu vismaz 10 starpā, tad tu vari teikt 414. 414? Labi. Tāpat 385, skatoties, es pats taisīju, es jau zinu, cik es salīmēju. 385 makšķernieku, un tā kā nosvērs, viņš teica, es taču teicu. Around here, you will never know around here.
toes and get money. When you grind hard, keep it coming. 470 kg. 470. Bez motora, ar motoru kopā būs 600. Nu, padaudz, jā. Nu, bet 5-metrīgai laivai tas ir normāli čeļi teica. Tas ir normāls svars, Rīgi? Rota! Jā? Un vai tev man sūdīgs svars? Es nesūdzos. Ziemā siltā. Protams. Varēs lielākos mīnusos ar šito bro. Jā. Jā, vajadzēju šito. Polaris, Polaris modelis. Veči, paldies. Viss. Brauksim mājā pie bērniņiem. Jā, jābrauc mājās pie bērniņiem. Es braukšu mājās pie savu kompjūteru un montēšu jums šito video. Sestdienas rīts. Esam Linārda garāžā. Te arī Gatis mums no salas, mums te arī liek savas mājas, bet Linārds šodien dos prom savu laiviņu. Saku, Līnim ir... Līna pamāja roku, ja? O, čauvis! Un neko, visu piekabīt šitādu foršu laiviņu. Viņam ielikuši to sludinājumu jau kaut kādu laiciņu jau. Es atvainošos, bet nu pilnīgs bezpriģēls, ka te neviens nebrauc. Šitais čalis, kurš brauc pakaļ tai laivai, maksimāls uzvarētājs. Tur piekaba pilnīgai nulītas diski ar nulītas riepas tai piekabēji. Viņai saķūnēt lukturi, viņa visu ko piešropēt. Tas pats pa laivu. Laiva ir taisījis čalis, kurš strādāja stiklšķiedras uzņēmumā un priekš sevis viņš to ir sabūvējis. Tā kā, nu, fantastika vienkārši, jā, bet viss, re, kur ir riteņi, viss, kas tajai laivai viņi saķūnēt un tā un šitā. Un, diemžēl, neviens nebrauc pakaļ un nekam nevienam nepatīk. Piemēram, tents, speciāli uzšūts tents, kurš maksā 500, jā, tikai tents maksā. Un šitais komplektiņš bija piekap kopā 2000, tā kā, nu... Čalim ir paveicies. Tas, kas brauc pakaļ, tas čalis, te patiešām ir labi materiāli un viss ir ļoti forši. Kompakts attaisīts ar Nelīnu, oriģināli viņš nāk. Tā, mēs braucam pēc motora, mēs braucam pēc domiņa, un tad mēs braucam kopā, kāpjam bulkvāģī, ar domiņu iekāpsim bulkvāģī, aizbrauksim pēc motora uz laukiem, jo šitajā mašīnā, diemžēl, neieliksim to lielo motoru. Braucam, diena ir sākusies. Dodam virsū. Tikai uzvaris. Labrīt, Tomiņ! Parādīsim sekotājiem laivu. Rādīs savējo, ka tev arī ir. Nē. Tur šķūnī stāv. Un viņš kā vienmēr, nezinu, kas viņam ir iekodis, bet viņš nelepojās uz savu laivu, ar kuru vajadzētu lepoties. Un šī ir Tomiņa sieva, Veronika. Sveika, Veronika! Labrīt! Veiksim tev šodien mācībās, Veronika. Brauks mācīties uz Rīgu. Nu, Veronika, kaut kur brauks mašīnu vienkārši. Čau, jaunie! Labrīt! Labrīt! Kas te notiek uz Rīgu braukšanu? O, nē. Futbols, basketbols? Iekštelpa orientēšanās. Iekštelpa orientēšanās? Mūsu laikā tās sauc pa paslēpēm. Mēs laižam, lai jauku dienu iekštelpa orientēšanās, ne to viņi, tās ir paslēpes, ko viņi tur izdomā, kaut kāds jauns nosaukums. Paņas gatavībā, bet mums jāizbrauc pēc Bulkenvagena. Esam laukos, bulkvāģis ir nolikts, atvērts. Zin kā, ir tas motors, sver 120 kg, man ir sabojāt muguru. Tā, ka man ikdienā drausmīgi sāp muguru un... Es pat nemēģināšu ar Tomiņu pa diviem celt vai citu. Aiziešu pēc autokariņu un iecelsim ar kariņu iekšā. Un pēc tam arī tur pie jums rūpnīcā izcelsim ārā ar Telferu un mirs. Tur jau būs Līns. Telfers. Telfers Līns, bet jā, mēs tulīti te iekrāmēsim iekšā. Es aiziešu pēc autokariņu, atslēgām, uziesim augšā fiksi, atbraukšu un tā. Ar Tomiņu esam rekurā uzlikuši jau rekurā rokliņu piestūmām klāt. Lielo bumbālišu. Lielais motor. Hier, rekur pa visu padom. Liels ir Tomu, ne? Nav tik vienkārši viens pats neuzkabinās, ne? Tā kā Mārtiņš man... atrakstīja Instagram storijā, ieraudzīja, ka laivas ar tur 470, bet tas ir ar visu, jau iekšā aklumātoru un viss.
Viņš man rakstīja, ka uz grotu pa diviem aiznest. Es varu pa diviem neaiznest. Viņš nē, vēl jau motoru uzkabina. Bet jā, motoriņu tulīt. Atbraukšu ar autokariņu. Aiziešu piestartēšu autokariņu un atbrauksim. Jokrāmēs mašīnā iekšā un miers. Neko necelsim ar rokām tom. Muguras mums ir viens. Un muguras, kā tu zini... Abiem pizdēts. Jā. Un arī, latviski sakot, pizdēts. Jā. Un nelikšu pat pīkstu. Nu, tas ir citā valodā. Beigts. Jā, bet beigts tieši tā. Muguras ir beigts. Un kā mēs zinām, pat AliExpressā nevar uzsūtīt jaunu muguru. Oranžais traktors vai oranžā ķēve, kā mēs viņu saucam, ir piedarbināts. Nereāls aparāts. Parādīšu jums, kā es māku braukt ar autokariņu. No, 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 they can't, no, no. We had on the same clothes, yeah, yeah. We ain't had no bankroll, yeah, yeah. I hang with the same old, yeah, yeah, yeah. I'm the realest, yeah, yeah. I'm just tryna touch a million, yeah, yeah. They make us a winning, cause I finished fucking with these bitches, fucking with these niggas. Cause all these niggas snitches and all these bitches tripping, they ain't about their business, no, no. There's some money around here. Stay on your toes and get money. When you grind hard, keep it coming.